Re, viss ēters ir te! 90% no visiem 1300 bankas Citadel darbiniekiem strādā attālināti. No savām virtuvēm un viesistabām darbinieki atver jaunus kontus, palīdz pensionāriem nomaksāt ikmēneša rēķinus, kā arī kārto kredīt brīvdienas tiem, kurus skārusi COVID-19 krīze. Jau 1000 klientu ir paziņojuši, ka nespēja veikt maksājumus par dzīvokli vai kādu aizņēmumu, un tagad attālināti tiek meklēti risinājumi. Aija Kīns stāsta plašāk. Leo grib spēlēties, bet Patricijai būtu jāmācās. Taču mammai šobrīd ir sapulce ar padotajiem Lietuvā, sekos Igaunija un atkal sapulce Latvijā. Atālinātam darbam mīnusi ir traucējušie faktori. Ja? Tur sēž man bērns, ja, kurš izskatās tikko nesen izkāpis no gultas, un visticamāk visiem vajag tagad mācīties attālināti. Izvēt no tā, ka viņa mamma ir ļoti aizņemta, pārsvaru mēs mācāmies vakarā, pačukstēsim. Pieskrien kāds vai suns saka riet, ja, tad visa konference saka smieties. Protams, tas emocionālais, bet otrādāk uz konkrētam lietam uz risināšanu, tas noņem fokusu. Lielākā daļa bankas darbinieku strādā no mājām. Arī 80% visu bankas darbību var veikt attālināti. Filiāles strādā pēc pieraksta. Katram klientam savs laiks. Gan Lietuva, gan Igaunija, gan arī Latvija. Un klienti arī to novērta, ka viņam nevajag stāvēt rindā, nevajag spiest podziņu. Zvanu skaits uz banku ir dubultojies, bet saziņā ar klientu izmanto visus iespējamos rīkus un lietotnes. Ir WhatsApps, ir Facebooks, ir čati, jā, kur mēs varam čatot ar mūsu klientu un uzreiz arī meklēt risinājumus. Ko mēs varētu viņiem piedāvāt vai arī kas viņam mainīsies, ja mēs viņiem atliekam šos pamatsomas maksājumus, cik viņiem kādi būtu jaunie grafiki. Jau 1000 klienti paziņojuši par savām maksātspējas problēmām. Lielākā daļa, 65%, es varu teikt, tas ir privātpersonas, un 35% ir juridiskas personas, kuri dotajā brīdī viņi nevar strādāt, jo daļa ārkārtēja stāvokļa viņam nācās aizvērt savas durvis no daļa drošības pasākumiem. Un mēs katram individuāli meklējam risinājumus, jo situācijas ir dažādas, kredīti arī ir dažādi, ja, un termiņi, un ikmēneša maksājums ir dažāds, tāpēc risinājumi ar brīvdienām, viņi var būt gan 3, gan 6 mēneši, skatoties pēc tās situācijas. Taču dažiem tieši krīzē esot uzrāviens. Attālinātajā pārdošanā un e-komercijā apgrozījums 10-kāršojies. 4 reizes pieprasītāks kļuvis īpaši riska grupai senioriem, radīts pakalpojums, kas ļauj attālināti pa telefonu veikt jebkādus pārskaitījumus. Par televīzoru, ja, e-pakalpojumiem, komunālie maksājumi. Mēs visu varam veikt un palīdzēt mūsu senioram attālināti. Sapulcē piedalās arī Valda. Košais fona plakāts rada iespēju, ka viņi ir bankā, bet nekā. Brīvības ielas trokšņus dzīvoklī slāpē aizvērtais loks, aiz bankas identitātes zīmes paslēpies ledusskapis. Kamēr es dzeru kafiju, tikmēr arī rulēju vaļā šo baneri, lai klientam un šim sadarbības partnerim būtu tā uzcīmība, ka jā, tā tomēr ir banka. Jo, nu, ja es ikdienā staigāju savos mājas legingos, tad lai vismaz ir šāds te atpazīstamības elements. Paskatoties apkārt, tu aizmirsti, ka tev ledusskaps, un tad izpaliek šīs mazās našķošanās un knakstīšanās. Viņi nešaubās, ka ir bankas pakalpojumi, kas arī pēc krīzes noteikti paliks attālināti, jo tā vienkārši ir ērtāk. Ar selfiju, uztais selfiju un savu dokumentu fonā un jā, pasūt kartu un kartu atnāk pa pastu uz mājām. Arī atveram kontu. Tomēr Valdis kumst pēc kolēģiem. Es ļoti, ļoti ceru, ka būs arī tās reizes, kas varēšu doties apkaļ uz ofisu un jā, satikties liftā ar kolēģiem, pie kafijas automātos uz kādu klaču un, protams, klienta tikšanās. Agri no rīta vai tad, kad darbs pabeigts, Valdi dodas skriet. Dzīve Covid laikā neapstājas, tā tikai rits savādāk. Arī bankā. Aija Kīns, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.